rage. Get low when the whistle go. Tāpēc aplausu visu laiku, ļoti daudz par ko arī aplaudēt, bet ķersimies klāt pie žūrijas un pirmais, kas varētu runāt, Mārtiņ, runā tu! Es, jā. Nu, ko, Džeki, nu ļoti spēcīgi tas bija, ļoti spēcīgi. Es redzēju, ka jūs arī kaut kādu storiju tur mēģināt izvērst cauri. Mēģinājumi, jā. Jā, un ok, es izdarīsim tā, es nu vienu pateikšu, ko es gribu pateikt, un pēc tam slavas varētu. Vienvārds sakot, to storiju droši liekat iekšā vairāk kaut kādu to komunikāciju vienam ar otru, jo tas bija. Bet pie tā visa, ko jūs jau darāt un pie tā, kā jūs to darāt, ja jūs vēl pieliksiet to, jūs 100% trāpīsiet. 99 bija, man bišķi prasījās tas viss, tad arī nu, viss pārējai čaļi. Paldies. Tas man es drīkst pāris jautājumus čaļiem, ja? Cik jūs varat pievilkties? Šodien cik pievilkāties? Šajā reizē mēs nevilkāmies. Nē, vispār dzīvē. Šitā te platajā. Nu, iesaldījumies 30 reizēm. 30 reizes. Ok, viss jautājums nav. Paldies, Mārtiņa. Ati, kā tev šit? Nē, nu, es ar tā varu. Parādīs? Lūdzu. Nē, es nerādīšu. Es esmu žūrijā, ko es tagad zīmēšos. Nē, patiesībā cepur nost man bija interesanti no sākuma līdz beigām sabarīnoju. Tas ir jūsu profesionāli nodarbošanās? Tas... Jā, diezgan. Pasaules dalībnieki. Pārstāvam auto jau vairākus gadus pasaules čempionātā. Tur bija daži tādie salikumi, kur mēs vienkārši bija mute vaļā. Nu, cepura nost, Džeki, tiešām. Fizikas likumi pārkāpti. Fizikas likumi tika pārkāpti pilnībā. Paldies, un Aija? Nu,
Man nav īsti ko teikt. Es gribēju uzprasīt tikai... Uzziedi vienkārši. Cik jūs ilgi tā trenējaties un cik nu tā? 40 gadus. Un cik stundas dienā? Man trešais gads un kā kur reiz 4-5 stundas. Bet katru dienu, ja? Nē, palmīgs, man ir jāņem, lai ķermenis paspārķelnoties. Kūks neēdat, neko tur tādu nedarat, ja? Nē, uzturs ir svarīgi daļa no šitā visa. Labi, bet ķersimies klāt pie atzīmēm Aija. Kā tu vērtēsi? 10! Aplausī! Paldies! Ati? Nu, man bija interesanti visu laiku. 10! Mārtiņ? Es nevaru, man... 10! Maksimālais punktu skaits. Puiši, jūs iepriekš teicāt, ka kas būs nākamajā kārtā, kad jūs tiksiet pievilkšanās stiens, kur jūs te viņu kā? Nākamajā kārtā būs liels stienis un būs daudz iespējīgāks šovs, daudz triki, daudz, nezinu, dejošanas tā paša stieņa. Būs daudz, kas jauns. Būs daudz, kas jauns, jūs mums pārsteigsiet noteikti, ja? Jā, bet mēs dodamies atpakaļ pie Mārtiņa.